Re, viss ēters ir te! Tad ir asāku instrumentu. Nu, teiksim, ja man būtu asas instruments, tad es viņu pārvelku, neiegravējot ļoti dziļu. Ikonu gleznošana Latvijā notiek jau vairākus gadsimtus, un tās atrodamas ne tikai pareizticīgo un vecticībnieku dievnamos, bet arī daudzās mājās un privātu kolekcijās. 2012. Gadā izveidotā ikonogrāfu biedrība apvienojas vairākus gan Latvijā, gan ārpus tās dzīvojušus ikonu autorus, kur regulāri rīko savu darbu izstādes, iepazīstinot sabiedrību ar šī žanra tradīcijām un simbolos pausto vēstījumu. Dievmātes bērniņš ar Kristu ir vaidziņi ir kopā. Tā ir mīlestība, jo tā ir sajūtu māksla, kurā šajā mūsu ikonā ir katra tā mākslinieka sajūta. Dabā cilvēks tā gluži neizskatās, kā mēs redzam ikonās. Tā galvenā doma ir, ka punkts, kur koncentrējās uzmanība, ir šeit, manā sirdī. Tad ikona uz mani raugās, vai es raugos šādā perspektīvā uz ikonu. Tas tālākais sateku punkts ir manā sirdī. Anna Zandberga Šenka stāsta, ka ikonas glezno gan uz tradicionālā materiāla koka dēļiem, gan arī uz akmeņiem, izmantojot senas krāsu jaukšanas metodas Venēcijas zelta un olas dzeltenumu. Gleznojot fonā viņai skanot ne tikai klasiskā mūzika, bet arī smagais roks. Mākslinieca neslēp, ka reizēm saskārusies ar aizspriedumiem. Kāds pārmets, ka ikonas nedrīkst gleznot sievietes, citam nav paticis, ka ikonogrāfu vidū ir arī luterāņi un katoļi. Cilvēkiem tas ir vajadzīgs, baznīcām tas ir vajadzīgs nest šo mākslu ārā pie cilvēkiem, stāstīt par to, rādīt par to, jo mēs rīkojām gan meistarklases, gan izstādes un mācām cilvēkus nodarbībās. Liepājas muzejā līdz februāra beigām kopumā apskatāms aptuveni 50 ikonas, no kurām daļa gleznot speciāli šai izstādei. Lai apmeklētāji varētu lasīt ikonās ietverto gadsimtiem seno simbolu vēstījumu, izstādei būs pieejami arī paskaidrojoši materiāli. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.